Labrīt visiem malačiem un darba ruķiem visā plašajā Latvijā, kuri vakardienas lielās talkas laikā vēlreiz apliecināja to, ka Latvija ir un būs tīrākā un zaļākā valsts pasaulē. Un man ir liels prieks jūs visus sveikt gada tīrākajā dienā. Un es ļoti ceru, ka tādas dienas būs arī gada turpinājumā, jo pēc lielās talkas visapkārt viss ir sakopts un tīrs un arī pie mums Super Bingo studijā, kā vienmēr. Viss ir saulains un spošs un mēs esam gatavi uzsākt mūsu lielisko svētdienas raidījumu. Labrīt visiem Super Bingo spēlētājiem, skatītājiem, protams, arī līdzjūtējiem. Savukārt, tev ar man sirsnīgas sveicienas sūta kāda brīnišķīga kundze no Aizputes, kura tikko ir laimējusi momentu loterijā sāpnis 10 000 eiro. Un izrādās, ka Super Bingo viņi ir sākusi spēlēt tikai pirms pusgada, jo nav spējusi pretoties tavam šarmam. Vienmēr sakot, tu viņu esi ļoti uzrunājis, bet zini, Kundzei jau nav ko pārmest, es viņai pilnīgi piekrītu no fēns, tu mums esi bez galā ar mani. Solītās jau nosarkšu pašā raidījuma sākumā, bet nu, nekādu jaunu Ameriku jau mēs neesam atklājuši, tāpēc, ka lai tiktu pie kāda no Latvijas loto piedāvātajiem laimestiem, ir jāiegādājās viena biļetīte. Nu ko, sveiciens jaukajai Kundzei un zini, manuprāt, ka mūsu spēlētājiem ir īpaši pēdējā laikā, nu tik tiešām ir ar ko palapoties. Es tev pilnīgi piekrītu, jo pagājušo nedēļu atkal uz lielā laimes rata tika uzgriezt automašīnas sektors, un šoreiz tā bija automašīna Toyota Avensis. Bet mūsu studijā pavasaras spēles laikā jau otro raidījumu pēc kārtas tika laimēts Blue Shock Bike elektro pilsētas divritenis. Nu, tu zini, es jau sāku pierast pie šādiem te laimestiem. Savukārt, laikam ar man desi nekad nespēju pierast pie tā, ja abi spēlētāji uz mazā laimes rata uzgriež tā lielāko naudas sektoru, kas ir 7500 eiro, Pēc noteikumiem rātu ir jāgriež vēlreiz, un līdz šim nevienam nav izdevies atkārtot to rezultātu. Nu, tu piekrīti man pagājušo nedēļu, tas vienkārši bija dramatiski. Zini, es ļoti ceru, ka arī šis raidījums būs dramatisma pilns, vienīgi, ka dramatisms tiks rakstīts ar lielu pluszīmi. Vēl jau vairāk tāpēc, ka, ja jūs esat iegādājušies un aizpildījuši kaut vai vienu kvīti uz šīs nedēļas izlozi, tad jums ir iespēja laimēt superbingu uzkrājumu, kurš uz šo izlozi ir sasniedzis 157 923 eiro. Un šorīt šis laimēs tiks izspēlēts līdz augstākajai 43. Robežbumiņai. Dargie skatītāji, lai jums sveicis un kā parasti tūlīt pat noskaidrosim pirmās 10 superbingo izlozes bumbiņas. Nu ko, atkal uzsākot izlozi, novēlu veiksmi visiem dalībniekiem, kuri piedalās šajā te izlozē, tikt kaut vai pie centra. 61. Un tad jau tālāk, mērķējam augstāk. Laimasti par pirmo centru, par centru, par pirmo rāmu, par rāmi. Nu, un tad skatāmies, kas notiek līdz 43. Robežbumiņai. 22. Jo, kā jau sākumā minējām, uzkrājums ir 157 923 eiro un... Augstākā robežbumiņa šodien ir 43., kur ir atbildīga par 45. šī te lielā uzkrājuma likteni. Vairāk nekā 29 miljoni šis uzkrājuma liktenis, kuru izspēlēja skaitļa loterijas laikā 66. aizvadītās piekdienas pašā vakarā Euro jackpotā. Iepriecināja kādu spēlētāju, jā, tika laimēta un tika atminēta šī skaita kombinācija 5+2. Un atkal kāds no Vācijas spēlētājs. 68. Iegūšo iespēdīgo naudas summu savā te īpašumā atminot 5+2. Un uzkrājums uz nākamo nedēļu atkal ir minimāls Euro jackpotā. Tikai 10 miljoni. Tas ir minimāli mazākais. 10. Tātad pēc noteikumiem, ja tiek uzminēta šī te kombinācija, tad atkal atsākam no jauna, no 10 miljoniem, un maksimālais uzkrājums Euro jackpotā ir 90 miljoni. 48. Bet arī starp citu aizvadītās nedēļas laikā spēlētāji Latvijā ir tikuši pie iespaidīgiem naudas laimestiem, jau raidījuma sākumā paziņojām jums par 75. Kādas kundzes veiksmi no Aizputes, kura momentu loterijā sapnis uzkasīja 10 000 eiro. Bet aizvadītajā trešdienā 69. Ziemeļa Eiropas skaita loterijā kāda kundze Rīgā, centrālās stacijas tunelī, janvāra ielā 13, laimēja skaita kombināciju. 59. Atminēja 5+1 un laimēja 41 000 eiro. Lūk tā, bet mēs esam tikuši galā ar pirmajām 10 bumbiņām un atminēti ir 8 skaitļi.
Pirms mēs uzsākam spēlēt mūsu pirmo auditorijas spēli naudas spēli, uzreiz paskaidrošu, ka ar naudas spēles dalībnieci, kur mēs izlozējām pagājušajā raidījumā, pirms šī raidījuma mēs nebijām sazvanījušies un nebijām saskaņojuši kādas krāsas blūzīt un kreklu šodien vilksim mugurā. Lelda Poruk no Valmieras. Lelda, labrīt. Kā jūs zināt, ka būs šodien tāda tirkijas krāsa stoņos? Patīk tāda krāsa. Ļoti labi, man arī ļoti patīk. Nu ko, cerams, ka šī sakritība nesīs jums labu, lielisku veiksmi. Tāpat kā kādam no klātesošajiem dalībniekiem, kur arī cer šoreiz uz krīstu. Jā, aiziet, novēlam veiksmi visiem auditorijas dalībniekiem un mēs aicinām spēlētāju kārtas numuru. Numur 30. Tiešām paveicām spēlētājiem ar 30. Numuru. Nu, redziet, un atkal jau pierādās vecais labais fakts, ka ir jāiesūta nepieciešamie biļešu komplekti, lai nonāktu studijā. Un tad jau redziet, veiksmi pagrieza jums baigu, un mēs dodamies spēlēt pirmo spēli uz priekšu. Mūsu mīļākā nedēļas diena noteikti ir svētdiena, kad mēs skatītāji tiekamies ar jums, lai labi pavadītu laiku, lai atpūstos un, protams, lai iepriecinātu ar laimstiem. Man blakus stāv Guntis Kalvāns no Rīgas. Labrīt, Gunti! Labrīt! Anketā izlasīja, ka jūsu vaļasprieks ceļošana. Jā. Tad es jūs aicināšu šorīt uz super bingo ceļojumu, kas saucas naudas spēle. Paldies. Lai jums veicas un sākam spēli. Mēs arī pievienojamies šim ceļojumam. Lūdzu. Un sākam, Lelda, pirmais gājiens. Varam vaļā durtiņas un apliecinam to, ka ir lielākais laimests iespējamais šeit 7500 eiro. Uz priekšu, Gunti, lūdzu, jūs pirmais gājiens. 500 eiro. Tā, nākamais gājiens. Viss kā vienmēr it kā vienkārši, kurš pirmais no jums atver. Trīs vienādas naudas summas arī varēs domāt, ko darīt otro reizi. Sameklējam 7. Jā, uz priekšu. 500 eiro otro reizi Guntim. Lelde, Lelde, Lelde. 700 eiro tiek pieteikt spēlē. Uz priekšu trešais gājiens. 1000 eiro pirmo reizi. 1000 eiro pirmo reizi. Lūdzu. 500 eiro trešo reizi. Jā, ir trīs reizes. Sākums bija ļoti tāds iespaidīgs, vai ne? Bija labs. Brauc vēlreiz, uzspēlēsim kādreiz. Ja? Jā. Apsaist tev otro vietu, vakar ziņas trīs mēnešiem. Un smuka blūzīte, smukā krāsā tev bija. Paldies tev par spēli. Guntis Veici, jūs esat naudas spēles uzvarētājs. Pirmā vieta šajā brīdī 500 eiro ātra spēle, veiksmīga spēle. Ko darīsiet pēc spēles notiekumiem? Jums ir divas izvēles iespējas. Pagarinam šo ceļojumu super bingo vai dosieties ar mājās ar iegūto laimes summu? Pagarinam. Pagarinam ceļojumu, dodamies tālāk uz fināla spēli. Nu ko, lai patīkams ceļavējš jums raidījuma turpinājumā, gluži tāpat kā jums, lai viss notiek tā, kā jūs esat ievēlējušies tieši šajā brīdī, jo es zinu, ka jūs gribat ļoti, lai jūsu komplekts tiktu izvilkts. Vienu krista to noteikti izdarīs. Izdarīšu gan dodos piesūtītiem komplektiem. Liels paldies visiem, kuri ir iesūtījuši nepieciešamos biļešu komplektus un pēc vienas nedēļas pie mums studijā naudas spēle spēlēs. Spēlēs mums Ziedonis Meters no Liepājas. Apsveicām, bet tagad laiks noskaidrot 11. lototrona bumbiņu. Tieši tā izloze turpināsies ar 11. bumbiņu, kuru mēs arī gaidām un kuru Krista tūdaļ arī piesaka un nosauca skaitli. 7. 7. Tātad 43. robežu bumbiņa. Šodien nes vislielāko atbildību par superbingo uzkrājumu 157.923 eiro. 15. Nu, un līdz šai te 43. bumbiņai es domāju, ka mēs iepriecināsim jūs ar laimestu gan par pirmo centru, gan par pirmo rāmi. 60. Gan arī būs laimesti par centru un par rāmi. Un pats galvenais ir... Kā jau vienmēr, iegādājoties superbingo kvīti, padomāt, pie kādiem laimestiem jūs tā kā vēlētos tikt, jo spēlējot superbingo. 32. Patiesībā tā kvīts ir tik vērtīga, ka var jums atvērt visdažādāko laimestu lādītes. Pieņemsim
Protams, ka visi piedalās, lai lēmētu Superbingo uzkrājumu. Tas ir numur viens. Astoņi. Spēlējot papildu spēles arī skaita loterija formā uz Superbingo kvīts. Tas ir gan Jokers 7. Un sākot no 15 eiro jūs varat laimēt. 38. Ja tiek atminēti divi Jokers vai Jokers 7 skaitļi. Jokerī līdz pat 150 tūkstošiem ir iespēja laimēt. Un Jokerī 7 – 750 tūkstoši. Ejam tālāk. Jā, Superbingo tiek spēlēts ar pieciem variantiem uz vienu skvīcu un atzīmi dalībai papildspēlē Jokers. Tad 73. Šī Superbingo kvīts biļete kļūst arī par ceļojuma biļeti, jo automātiski jūs piedalāties mūsu papildspēlē Superbingo salas, kur lielajā finālā 9. Tiksies spēlētāji un dalīs laimestus, gan naudas laimestus. Kāpēc ir ceļojuma biļete? Tāpēc, ka būs arī ceļojumu. Viens uz Čīli, uz Lieldienu salā. 19. Ceļojums divām personām no Vanilla Travel. O, tikmēr pirmais centrs ir atminēts, un laimēs par pirmo centru viens spēlētājs saņem. Un otrs ceļojums vedīs arī kādu laimīgo ar savu otru pusīti ceļojumā uz Maurīciju. Ar kabats nav 1000 eiro. Arī ceļojums no Vanilla Travel. Divi. Bet kāds brauks mājās ar jaunu automašīnu? Lūk tā. Tikmēr otrā kārta ir noslēgusies, 20 bumbiņas ir izlozētas, 12 skaitļi ir atminēti. Mazo laimes ratu šorīt tīrajā Superbingo studijā ir ieradusies. Tepat no Rīgas no Pļauniekiem iegriezt Anita Krūmiņa. Labrīt, Anita Skundze. Labrīt. Kā jūtamies? Ļoti labi. Tā pavisam godīgi piedalieties vakar talkā? Nē, vakar nē. Šorīt mazliet no rīta. Arī ļoti labi. Un skrēju studiju. Brīnišķīgi. Nu ko, vai jūs pagājušajā nedēļā skatījāties raidījumu? Skatījos. Dramatisma pilns. Jā. Nebija bailes braukt šonedēļ? Nu. No kā tā jābaidās? Nē, ne no kā absolūti, ne no kā. Galvenais ir jāpriecājies par iegūto laimestu, un laimests noteikti būs. Kāds to mēs redzēsim pēc maza mirklīša, vienīgais, ar kuru mēs to ratu griezīsim. Steidz jums to paziņot, un mēs aicinām auditorijas dalībnieku ar kārtas numuru. Numur 29. Abus šos te spēlētājus mēs izlozējām raidījumā pirms nedēļas. Nu, redzēt atkal, cik labi ir sūtīt tos nepieciešamos biļešu kompleksus, vai ne? Un ļoti labi ir iegriezt mazo laimes ratu. To arī dodamies darīt. Dāmas, lūdzu. Santa Cibule no Valkas mums pievienojas mazajā laimes ratā. Un īstenībā Santas Cibules vārds jau otro reizi tiek atskaņot Superbingo studijā. Pagājušajā nedēļā mēs tevi izlozējām. Ko tu darīji pagājušajā nedēļā? Kad tas... Braucu ar mašīnu. Un kurš to paziņoja, kad jābrauc būs Mamma uz studiju? Mamma pazunīja. Kāda sajūta? Uztraukums. Forši uztraukums. Tas ir labs. Uztraukumam ir jābūt nepārtraukti. Visu laiku arī spēlējot mazo laimes ratu. Pagājušās nedēļas notikumus aizmirstam. Ja gribam paskatīties vēlreiz www.tv.lv, šonedēļ sākam visu no nulis. Griežam iekšā, lūdzu. Un esat iegriezusi. Kādas pašsajūtas, ko iekšējā balss saka? Kaut ko saka, bet klustu. Klusu, kaut ko čukst. Labi, tūlīt paskatīsimies, vai sakrīt iekšējās balss šis čukstiens ar šo rezultātu, kurš tūdaļ pat tiks piefiksēts uz mazā laimes rata. Un stop! Jā, 14 punkti, 900 eiro. Santa, tavs gājiens. Un griez iekšā. Tātad arī tu esi iegriezusi. Pirmo reizi griezi? Pirmo. Bieži skaties? Katru nedēļu. Kas patīk, kas nepatīk? Viss patīk. Kas nepatīk? Viss patīk. Ļoti labi, patīkam dzirdi. Nu ko, skatīsimies, vai tev patiks tavs rezultāts un galvenais tas laimests, kuru mēs tūlīt paziņosim uz mazā laimes rata. Pārlec pāri. 6 punkti, 500 eiro. Tātad abas spēlētājas būs tikušas pie naudas laimestiem, bet uzvarēs tā, kurai ir lielāks punktu skaits. Kāds bija Anitai? Anitas rezultāts ir 900 eiro, kas novērtēts ar 14 punktiem. Es tevi sveicu ar 500 eiro un vēl 3 mēnešus vakar ziņas nāks uz tavu pastāstīt. Paldies par spēli, sveiciens mammai, sveiciens dēliņai. Atā. Nu ko, Anita, esat uzvarējusi. Tik tālu esam. Jā, Anita, sveicu jūs ar uzvaru un esmu klāta ar divām izvēles iespējām. Brauksiet mājās ar 900 eiro vai atstāsiet tos mums, kādam no auditorijas dalībniekam, un dosieties uz fināla spēle. Nu, pēc ilgiem laikiem esmu studijā, tad es paņemšu. Paņemsiet laimes, tad 900 eiro sirsnīgi sveicām. Savukārt kāds no auditorijas dalībniekiem tiks izlozēts fināla spēlē, kurš? Es nezinu. Es arī vēl nezinu. Jo tu jau lozēsi pēc tam.
Jā, bet tagad... Gluži tāpat kā tagad izložēs mums nākamās nedēļas mazā laimes redz spēlētāji. Jā, dodas piesietītiem konfliktiem. Super bingo kvīts ar vismaz diviem spēles variantiem un trīs nelaimēšas momentu loterijas sapnis biļetes dos jums iespēju piedalīties mazā laimes rata izlozē. Un pēc nedēļas pie mums studijā ratu griezīs. Baiba, Boldāne, Platace. Apsveicam Baibu. Bet tagad vārds Armandam. Paldies, Krista! Un arī šajā raidījumā aprīļa mēneša, vai kā pie mums studija aprīlis tiek dēvēts Latvijas pasta mēneša ietvaros, tūdaļ pat pēc nejaušības principa mēs izlozēsim trīs superbingo kvīšu numurus, kur spēlētāji ir uz šo izlozi iegādājušies kādā no Latvijas pasta filiāliem, un iepriecināsim jūs ar naudas laimestiem 100, 200 un 500 eiro apmērā, ja jūsu kvīts ir iegādāt kādā no Latvijas pasta filiāliem. Es ieteiktu cītīgi sekot līdzi manis nosauktījiem laimīgajiem kvīts numuriem. Lūk arī tie ir. Pie 100 eiro naudas lēmas tiek spēlētājs, kurš kvīti ir iegādājies Limbažos Cēsu ielā 22 ar numuru 01-26164, 116-33281, 16312. Pie 200 eiro naudas lēmas tiek spēlētājs, kurš kvīti ir pircis Tukumā Pils ielā 20 un kvīts numurs ir 01-26164, 116-91281, 08829. Bet 500 eiro naudas lēmas tiek uz spēlētājs, kurš kvīti ir iegādājies Valmierā stacijas ielā 1 un kvīts numurs ir 01-26165, 116-113-81-04-848. Apsveicam šīs nedēļas mūsu papildu spēles aprīlis Latvijas pasta mēnesis uzvarētājs un iesaku arī uz nākamo pēdējo aprīļa izlozi savu kvīti iegādāties kādā no Latvijas pasta filiāliem. Nu, būtu taču jauka arī pēdējā aprīļa raidījumā saņemt naudas laimestu 100, 200 vai 500 eiro apmērā. Un pēc tam jūs domāt, ko varētu iesākt ar šo te iegūto naudas laimestu? Un te mums palīdzēs reklāma. Atgriežamies tīrajā, spožajā Superbingo studijā, lai turpinātu iesāktās lietas, kuras mēs iesākām raidījumu pirmajā daļā pirms reklāmas pauzes, un šīs lietas bija ļoti jaukas. Mēs iepriecinām mūsu klātesošos auditorijas spēlētājus ar vērtīgiem laimestiem, kurus viņi var iegūt spēlējot un piedaloties šeit Superbingo studijā mūsu auditorijas spēlēs. Bet arī jūs varat tikt pie kāda no laimestiem, sēžot mājās pie TV ekrāna. Nu viens, protams, ka tūlīt mēs turpināsim izlozi ar 21. bumbiņu, bet otra iespēja, kā tikt pie kāda no mūsu laimestiem, ir piedalīties mūsu papildspēlēs. Piemēram, pavasara spēlē, bet to mēs spēlēsim tuvāk raidījuma beigām. Tagad, kā jau minēju, 21. izloze bumbiņa. Aiziet! Turpinām izlozi. Pēc reklāmas pauzītes esam atvilkuši elpu ļoti labi. Un tagad gaidām 21. Lūk arī tā. 37. Un dosimies tālāk mūsu raidījumā, tāpēc, ka kā jau katrā izlozē, arī Lodotrona izložu laikos es saku, kad... Katra pabadītā minūte jums skatoties mūsu raidījumu. 33. Mums atrodoties šeit Superbingo studijā ir veiksmes pilna, tāpēc ka ik pēc kāda mirklīša, kāds no spēlētājiem tiek iepriecināts ar kādu laimestu. Viens. Arī šobrīd, teiksim, izlozējam skaitli viens, un uzreiz kādam šis skaitlis ir bijis kvīti, un kāds ir solīti nedaudz tuvāk kādam no nākamajiem izlozes laimestiem. Pirms tam, 74. Atgriežoties no reklāmas pauzes, minēja tādu faktu, ka var tikt pie laimestiem arī sežot mājās pie TV ekrāna. Un te es minēju šo te faktu, ka jūs varat neklātienē piedalīties mūsu papildspēlē 55. Ar nosaukumu pavasara spēle. Un laimēt, nu jau, ja es nemaldos, mums ir atlikuši, jā, 4 elektro pilsētas divriteņi Blue Shock Bike, jo divus jau mēs esam atdavuši saviem laimīgajiem īpašniekiem iepriekšējos divos raidījumos. 36. Un pats interesantākais, ka vēl pagaidām neviens no mūsu dalībniekiem pie pavasara spēles lielajiem naudas laimestiem nav ticis, tā kā pilnīgi iespējams šodien būs tā reize, tā kā palieciet kopā ar mums, un ja jūs nedēļas laikā esat iesūtījis nepieciešam biļešu komplektu, pilnīgi iespējams. 72. Ka jūs raidījuma beigās kļūsiet ne tikai par skatītāju, bet arī par dalībnieku šajā te mūsu pārraidē šajā pavasara spēlē un tiksiet atkal jau trīs varianti, pie kā varat 26. spēlējot pavasara spēli. Otrās vietas ieguvējs vienmēr saņem naudas laimestu 300 eiro apmērā. Nu un tad attiecīgi vainu vēl viens Blue Shock Bike elektro divritenis. 11. Nonāks pie kāda no dalībniekiem vai šeit studijā vai pie jums mājās ar TV starpnieci vainu kāds no naudas laimestiem. Tikmēr trešās kārtas pēdējā bumbiņa. 53. Ar skaitli 53. Un mums ir divi līderi ar 16 atminētiem skaitļiem.
Madona, Rīga, Tirzniecības centrs, Spice, iegāta Super Bingo kvīts. Laimīgie skaitļi sakrīt. Studijā 31. Numurs tiek izlozēts uz riska spēli, uzvara riska spēlē. Finālā īstais laimes rata simbols un Toyota Avensis automašīna kabatā. Amserv Motors to visu piedāvā. Nu, ko tāds bija mūsu laimīgais stāsts pagājušajā nedēļā riska spēles uzvarētājiem. Kāds stāsts būs šajā nedēļā? Sākam rakstīt. Sākam rakstīt. Man patīk. Sākam rakstīt, bet sāksim ar pirmo riska spēles dalībnieku. Un tas būs auditorijas spēlētājs ar kārtas numuru. Numur 2. Jūsu stāsts sākas tagad. Tā nāciet šajā pusē un sagaidīsim jūsu pretinieku aizraujošam ceļojumam riska spēlē. Jā. Un aicinām otru riska spēles dalībnieku, un tas būs spēlētājs ar kārtas numuru. Numur 24. Divi braši spēlētāji ir izlozēti un dosimies tā kārtīgi riskēt un skatīsimies, kur tad uzvarētāji ceļš vedīs tālāk. Uz priekšu. Un savukārt riska spēles stāsts mūsu spēlētājs var aizvest līdz pat 10 800 eiro. Šajā rītā es spēlēšu ar Artūru Timparu. Labrīt, no Liepājas. Kā jums līdz šim veicēja spēlēt Super Bingo? Nu, nekādi. Lielākais centrs. Un kādas sajūtas šorīt braucot pie mums uz Super Bingo studiju? Tāds uztraukums. Bet tāds labs, veselīgs uztraukums. Jā, cerams, veiksmi būs. Noteikti veiksmi būs, bet pirms mēs sākam spēlēt, mums jānoskaidro Armand, ar ko tu šajā rītā spēlēsi? No saldus jūsu pretinieks ir ieradies šajā rītā Andris Lavicevičs, kuram patīk neko nedarīt. Un neko nedarot. Kā tas ir sanāks, ka tu esi nonācis Super Bingo studijā? Nu, pirmo reizi nopirku biļeti. Tā arī šeit. Pirmās reizes stāsts. Jā. Es ļoti ceru, ka tas būs nu, tikpat veiksmīgs vai tuvu tam, cik veiksmīgs bija pagājušās nedēļas riska spēles uzvarētāju stāsts. Nu ko, sākam? Lai veicas un pirmais gājiens no apakšējās līnijas. Tātad 1, 2, 3, 4, 5 durtiņas atver vienas. Tā būs tava startu summa. Un... Sākam ar 170 eiro. Arī mēs sākam spēli. Pirmais gājiens no apakšējās rindas, tulī pat noteiksim starta summu, un tā ir 140 eiro. Un šobrīd vēl maksimāli katram no jums ir iespējami 4 gājieni. Nu, protams, atbraukuši pēc uzvaras esat, lai izcīnītu šo uzvaru. Andra, lūdzu, nākamais gājiens. Un pieskaitam 200, tātad 370 pēc diviem gājieniem. Uz priekšu. Izdalam ar 3, šobrīd 47 eiro. Nu, kāda būs tava atbilde? Liepājai. Un vēl pieskaitam 510 pēc 3 gājieniem. Uz priekšu. Izdalam ar 2 šajā brīdī 24 eiro. 510 pret 24, bet katra no jums vēl ir 2 gājieni, tā kā tā pārsvars ir diezgan ievērojams. Bet tepat laikā, nu... Nevar teikt tā, kad ir stabila pirmā vieta jau tev. Riskēšu. Aiziet. Un sadalīju uz pusēm. Tātad 255. Mums 24. Divi gājieni. Ir noteikti jāuzlabo. Plus 424 eiro pie 4. Gājiena. Un tagad jā, riska spēle ar lielo burtu. Viss izšķers 5. Gājienā. No Andrei. 200. Un ar šādu rezultātu, vismaz pagaidām, tu arī noslēdz savu viesošanos Super Bingo studijā riska spēlē. Viss ir atkarīgs no pretiniekiem. Kā pa kalniem. Kā pa kalniem. Šobrīd 424. Nu, manuprāt, tu visus dalītājus jau esi atvēris. Bet ko daram? Lai iet fināls. Stop. Teiksi stop un paliks pie šīs summas. Mēs sakām stop. Tātad... Pirmajai reizei 200 eiro, 3 mēnešu abonements vakara ziņām. Andre, es teicu, kad labs sākums ir. Tā vien turpini, nopērts arī otro biļeti un gan jau mēs tiksimies kādreiz nākamreiz studijā. Paldies tev. Atā. Sveicu ar uzvaru 424 eiro jums, pirmā vieta. Jūs esat riska spēles uzvarētājs, bet mēs jau laikam tā atbildi dzirdējām. Jā. Tad vienkārši es to čeku, es uzmirkstīšu tā, lai... Kādam nav to nekalīdzies, bet jau visam rīz iegūšo summu. Apsveicam. Paldies. Skaties Super Bingo. Jā. Tad jau tu zini, kāda atbildība šobrīd tevi jānes visas Latvijas un īpaši ir Liepājas priekšā.
Nākamā bumbiņa, 31. bumbiņa. Lieliski! Acīgi ir mūsu skatītāji. Protams, ka tādiem ir jābūt, tāpēc, ka ja arī jūs kādu reizi nonāksiet pie mums studijā un tiksiet uzspēlēt riska spēli. 34. Tā ir atcerēties, ka mēs tādu tradīciju esam ieviesuši. Riska spēles uzvarētājs vienmēr piesaka nākamo izlozes bumbiņu un vienmēr pēc riska spēles tā būs 31. Tā arī ir nocitis šajā te raidījumā, un mēs turpinām izlozi. 3. Skaitlis 3. Tikmēr paskatīties paši. 11 bumbiņas līdz robežu bumbiņas beigām. 43. Tā tad ir atbildīga par lielo superbingu uzkrājumu. Vienam spēlētājam šobrīd jau 42. Ir atminēta 17 skaitļi. Arī pēc izlozētās 33. Bumbiņas. Nu ko, visu uzmanību mūsu statistikai un izlozē. Lototrons izlozē nākamo. 44. Ar skaitli 44 un šāds te skaitlis diviem spēlētājiem savā Superbingo kvītīs ir atzīmēts. Tātad pavisam līderi mums šobrīd ir 3. 20. 20. Un pirmais rāmis arī to ir precīzi atzīmējis viens spēlētājs šo 14 skaitļu kombināciju. Un laimestu par pirmo rāmu ne ar vienu nebūs jādalu. Un arī vēl vienu skaitli viens spēlētājs ir atminējis. Nu ko, ļoti labi! 14. Dodamies tik uz priekšu. Lozējam arī nākamo bumbiņu. Šobrīd divi līderi ar 18 atminētiem skaitļiem. 7 bumbiņas līdz robežu bumbiņas beigām. 41. 41. Kas notiek ar šo te izlozēto skaitli? Kāds pietuvojās no pārējiem mums līderiem, kuriem ir 16 atminēti skaitļi, 17 atminēti skaitļi? 5. 5. 4 dalībnieki ar 18 atminētiem skaitļiem. 38 izlozētas, 43. robežu bumbiņa, tātad kontā handikapā mums vēl ir 5 bumbiņas līdz robežu bumbiņai. 47. 47. 5 līderi 18 atminētiem skaitļiem, 4 bumbiņas līdz robežu bumbiņai. Joprojām esam spēlē, gaidām 40. Bumbiņu ar skaitli. 51. 51 vai kādam no 5, nē, nav kādam no 5. 3 citiem spēlētājiem ir šis skaitlis 51 atzīmēts kvītī, 8 līderi, 18 atminēti skaitļi. Nu ko? 63. 63. Jā, vienam spēlētājam ir šāds skaitlis atzīmēts, un viens spēlētājs ir nu burtiski 2 soļi attālumā no lielā superbingo uzkrājuma. 6. Vai viņam ir skaitlis 6 kvītī atzīmēts? Nu, un visu izšķirs šobrīd mums pēdējā 43. robežu bumbiņa cīņā par 157.923 eiro. Dodiet mums 43. bumbiņu, ar kādu skaitli tā tiks izlozēta. Un vai tam vienam spēlētājam pietrūks tieši šis te skaitlis? Nu, dāmas un kungi. 58. Tas ir skaitlis 58. Tas, ka Lototrons turpina savu darbu, nozīmē to, ka šim te vienam spēlētājam šis skaitlis nebija nepieciešams kvītī. Iespējams, tas ir kāds cits, bet labā ziņa ir tāda. 64. Ka nākamajā nedēļā šis te uzkrājums būs vēl lielāks. Kā vienmēr, precīzu uzkrājumu uz nākamās nedēļas izlozi mēs jums paziņosim raidījuma beigās, bet šobrīd, nu, agrāk vai vēlāk mēs noskaidrosim laimīgo bingo kvīts īpašnieku vai īpašniekus un paskatīsimies, cik lielu 70. Laimastu par bingo kāds no jums saņems. Bet pagaidām pārtraucam izspēlēt laimastus par centru un par rāmi, jo šajā izlozē pie 45. Bumbiņas pie laimasta par centru tiek 808 spēlētāji pie laimasta par rāmi, 51 spēlētājs. Nu ko, uz priekšu. Turpinām izlozi un steidzam noskaidrot šo te bingo kombināciju. Agrāk vai vēlāk 20 skaitļi sakritīs tikai jautājums. 65. Cik daudziem no jums šobrīd ar 19 atminētiem skaitļiem vistuvāk? Nu, faktiski jāsaka, viena soļa attālumā līdz laimastam par bingo ir 5 spēlētāji. 27. 27. 11 spēlētāji, tātad pievienojās vēl šim pulciņam. Kārotāju pulciņam pēc laimasta par bingo vēl 6 spēlētāji. Gaidām 48. Bumbiņu. Un nosauksim arī skaitli uz šīs te bumbiņas. Dodiet mums šo te bumbiņu, lūdzu. 46. 46. 13 šobrīd spēlētāji, kuri ir spēlējuši Superbingo vai internetā, vai paši šīs te kvītes aizpildījuši. 4. Vai arī ātri spēli ir uzspēlējuši. O, lūdzu, ir! Lauciene, pagastmāja ir tā laimīgā bingo vieta šajā te svētdienas izlozē, kur ir iegādāta laimīgā kvīts. Apsveicam jūs ar iegūto laimestu par bingo. Lūko, raidījuma turpinājumā 4. Auditorijas spēle mēs griezīsim lielos eiro. Un pirmā to darīs Ilze Liepiņa no Masalacas. Ilze, labrīt. Kā jūtaties pie mums studijā? Ļoti labi. Viss tīrs?
Tīrs. Masalacākā ir? Masalacā arī tīrs. Pastrādājat labi? Pastrādājam. Tagad pastrādāsiet pie mums studijā. Centīšies. No tiesa gan es jums nedošu ne slotu, ne spaini, bet es jums došu lielo eiro ratu. Ņemsiet? Ņemšu. Bet no sākuma paņemsim mūsu dalībnieku vēl vienu šai spēlē no auditorijas. Jā, ķeros pie darba un mēs aicinām auditorijas dalībnieku ar kārtas numuru. Numur 16. No kuras pilsētas jūs esat ieradusies? Mūsu no Mārupes, no manas pilsētas, ja? Nu ko, skatīsimies, kā veiksies Massalacē pret Mārupi, bet varbūt jums veiksies abām divām kopā. Tāda iespēja arī pastāv. Dodamies! Un tātad, kā izrādās, Mārupē dzīvo Kristīna Puķāna. Kristīna, sveicu tevi šeit Superbingo studijā. Vai Mārupē mums tīra ir? Tīra. Piedalījies? Protams. Es gan ne. Bet es sakopšu kaut ko noteikti, apsolos uzreiz pēc redzījuma došos. Vismaz mājas pagalma sakopt. Bet labi, šobrīd mēs esam ieradušies nevis spodrināt studiju, bet spodrināt jūsu laimestus. Es ļoti ceru, ka to mēs arī realizēsim šeit. Lūdzu, jums pirmais gājiens un Ilze griez iekšā. Lielākais lēmēs 15 tūkstoši. Piegriezāt kārtīgi? Jā, centos. Labi, labi. Skatīsimies, uz kuru sektoru tad apstāsies. Nu, un kā vienmēr, protams, tie lielie eiro ir tādi kārdinoši. Par tiem mēs varēsim sākt tūdaļ pat arī domāt, bet, nu, lai tās domas materializējas, protams, ka visa atbildība ir uz mazajiem eiro. Un šajā te rītā pirmās dalībnīcas rezultāts ir nepārlec pāri un paliek uz lieliem mazajiem eiro, tie ir 700, bet lielajos eiro ir 4500. Nu ko, Kristīna, tagad tavs iznāciens, lūdzu. Spēlētāji maiņa pie lielā eiro rata un Kristīna griež iekšā, jā. Un kā tu iegriezi, tavuprāt? Veiksmīgi. Labi, skatīsimies. Jo vienai veiksme būs, bet varbūt arī abām divām būs tā veiksme. Bet pats galvenais, ka bez šā no studijas jūs nebrauksiet. Abas divas pie kaut kādiem laimestiem arī tiksiet. Gan 3500 lielajos eiro un 380 mazajos eiro ir Kristīnas rezultāts. Salīdzinam rezultāts ar pirmās spēlētājas rezultātu, Krista. Jā, savukārt Ilzes rezultāts lielajos eiro ir 4500, bet mazajos 700 eiro. Kristīna, apsveicu tevi. Paldies. Brauc vēlreiz no Mārupes uz Superbingo studiju. Šoreiz tavā īpašumā vakara ziņu abonements 3 mēnešiem un rezultāts 380 eiro arī nopelnīt. Paldies. Atā. Nākoreiz ar divām izvēles iespējām. 700 eiro vai dosieties uz finālspēli? Būšu pieticīga ar nautīm. Sveicam jūs ar 700 eiro šajā rītā. Paldies. Savukārt. Ja es nemaldos, mums ir otrā fināla vieta brīva. Tieši tā. Kā tur tas teiciens bija? Lēnāk brauksi, tālāk tiksi, vai ne? Tiekamies nākamajā reizē studijā, un tad jau aizbrauksim vēl tālāk, vai ne? Bet jūs brauciet pie mums uz studiju. Tīpaši nedēļas laikā esat iesūtījuši nepieciešamu biļešu komplektu lielajam eiroratam. Jā, noskaidrosim, ar ko mēs tiksimies pēc nedēļas. Lai piedalītos lielo eiro ratu spēlē, jums ir jāiesūta nepieciešamais biļešu komplekts, kuras sastāvs ir redzams ekrāna lejas daļā. Un pēc vienas nedēļas pie mums studijā lielo eiro ratu griezīs. Un par vērtīgiem naudas laimestiem mums būs iespēja cīnīties. Zigrīdai Vidzei no Dobeles. Apsveicam, bet tagad laiks mūsu šī rīta fināla spēlei. Paldies, Krista, tev pilnīgi taisnība. Laiks lielajam finālā un no četriem nepieciešamajiem finalistiem mums pagaidām ir divi. Divi auditorijas spēļu uzvarētāji izvēlējās turpināt cīņu lielajā finālā. Tas ir Gunts Kalvāns. Naudas spēle uzvarēja un Arturs Timpars uzvarēja riska spēli. Nu ko, kuri vēl būs jūsu divi kolēģi? Krista, lūdzu. Ķeros pie darba. Trešais finālists. Un aicinām auditorijas spēlētāju kārtas numuru. Numur 14. Oi, ir tāds numurs. Spēlētājs ar 14. Kārtas numuru auditorijā. Lūdzu, ieņemiet savu trešo finālu vietu. Tas ir Andris Grandsbergs no Talsiem. Grandsbergs. Un pēdējo brīvo vietu finālā mums ieņem auditorijas dalībnieks kārtas numuru 23. 23. Sarmīte Kūzika no Salacgrīvas. Nu ko, nāciet.
aplausu pavadībā. Nāciet, kā jūs domājat, skatītāji. Jums taču arī būtu un spēlētāji patīkami nākt uz finālu, ja skanātu aplausi. Nu ko, es apsveicu ar šo te izvēli, nu novēlēšu veiksmi. Fināls var sākties. Krista, lūdzu, finālisti tevi gaida, es tevi gaidu, skatītāji tevi gaida. Un tātad, sākam izvēli. No 12 fināla apļiem pirmais savu izvēli veids Guntis, kurš ir pirmais finālā. Tā iespēja ir vislielākā, tāpat laikā visgrūtākā. Samazinām likmes no 9 fināla apļiem. Šobrīd Arturam ir jāizvēlās savi 3. Nu, un tad jau arī mūsu tikko pielozātiem gan 3. gan 4. finālists. Andris Tāka. Viss pēc kārtas. Viss pēc kārtas paņēmā. Labi. Gunti, ja neko nemainam, apstiprinām šo te savu izvēli fināla stendos iekšā. Un tad skatīsimies, pie kādiem cipariem jūs būsiet tikuši. Kurš būs ticis pie nulēm, kur tās nulas būs ievietotas un galu galā, kurš no jums būs precīzi izmakšķerējis no fināla trauka to iespēju griezt šajā terītā lielo laimes ratu. Pēdējā laikā lielais laimes rats ir ļoti dāsnis, ļoti cerams, ka tās būs arī šajā te raidījumā. Nu ko, sākam, Gunti? Tā, 9,79 un tu atteicies no 500, bet mēs nezinām, cik tev būs. Zini, kāpēc mēs nezinām? Tāpēc, ka tu to esi paveicis šajā te rītā. Paskatāties, iespēju griezt lielo laimes ratu. Ar vieglu roku nāca? Ar smagu. Ar smagu nāca, ļoti labi. Rats arī smags, diezgan daudz un vērtīgi laimesti. Nu ko, dodamies tālāk un šeit būs tikai un vienīgi naudas laimesti. Tātad, Artur, tavs šī brīža naudas laimests ir 164. 164. Pagaidām 164. Andri, tas nulis vēl nav vērtas vaļā. Pagaidām vēl nav neviena nula atvērta, jo projām vēl nulis nav atvērtas. Viss pie mani. Nē, viena pie Andrija. Pagaidām 35 eiro. Un skatāmies uzreiz, vai tā nula nav. Ir, jūs tā, jā, droši vien abi divi sarunājāt. Paņemam tās nulas uz pusēm un liekam priekšā, ja? Kaut kas jau ir. 82, kaut kas jau noteikti ir. Un kaut kas vēl būs, Krista, lūdzu. Un Kristai traukā ir apaļš 1000. Ir. Ja zinat kā, tad paņemiet. Bija. Jūs domājat pie jums, jā. Labi, skatāmies, Artur. 164 apsveicu. Tiešām bija, Andri apsveicu. 1035 un Sarmīt 82 eiro. Paldies jums par spēli. Pagaidām neskrīniet prom. Jūs arī vēl nekur neskrīniet, tāpēc, ka mums ir divas pārsteiguma summas pārsteiguma spēlē. 500. Pareizi izdarīt, atteicies, ne? Gunti. Sveicam ar šo summu auditorijas dalībnieku kārtas numuru 13. Tā, Anatolijs Svalovs. Anatolija, apsveicu. Lai veicas. Nu, un ir mums arī 424 eiro. Numur 20. Gatis Neilans no Saldas novada. No Rīgas mājās brauc ar 424 eiro. Super, Gunti, es tev sveicu jau šobrīd un gribēšu apsveikt ar vēl lielīgam apsveikumiem pēc maza mirklīša. Esi gatavs? Jā. Arī mēs esam gatavi. Lielais laimes rats mūs gaidus. Aiziet! Uzticīgs spēlētājs Super Bingo spēlē, Super Bingo raidījumam ir Guntis Kalvāns no Rīgas. Nu ko, 10 gadu garumā tu esi to darījis, spēlējis un beidzot, nu tas sapnīts kaut nedaudz ir piepildījies. Jā. Tagad mēs turpināsim ar tevi sapņot kopīgi šo te lielo superbingo sapni, jo stāvot pie lielā laimes rata. Un pats redzi, autoparks 15 automašīnas, lieli naudas laimesti, 3000 naudas laimesti, līdz pat 25 pārsteigumu sektoriņš arī ir, kur nu bez tā. Bet ņemot vērā, ka tu savu laimīgo kvīti, ja nemaldos, tad esi internetā iegādājies. Jā. Ja? Tad vienalga, mēs jūs visus pasveicinām arī no mūsu draugiem, skrīver saldumiem, bet šī te paciņa šajā reizē paliek pie mums. Nu ko, Gunti, lai tev tiešām veicas no visas sirds. Griezi iekšā, cik spēka, un tu to esi pelnījis. Mēs atbalstam tevi ar skaļiem aplausiem. Lielais laimes rats šajā te Super Bingo tīrajā Vislatvijas rītā pēc lielās tālu, kas ir iegriezts. Un, nu, tūdaļ viņš arī apstāsies. Un šajā rītā lielais laimes rats lēnā garā stājās un apstājās automašīna Volkswagen Passat! Krista, kur mums šī automašīna ir? Gunti! Super! Apsveicu!
Gunti, tavs šī rīta ceļojums beidzas ar brīnišķīgu automašīnu Volkswagen Passat. Mums ir liels prieks. Paldies. Paldies. Bet es ceru, ka tas ir tikai šorīt. Jā. Ka mēs tevi satiksim tuvākajā laikā. Kādas sajūtas? Ļoti labas. Ilgi gāju, panācu savu mērķi, izpildīju. Kāds būs nākamais mērķis? Atgriezties vēlreiz studijā un izbaudīt spēli. Tieši tā, jā. Apsveicu, Guntis Kalvāns šajā rītā tiek pie automašīnas un tagad palabo mani. Bet manuprāt, es jau teicu, ka pēdējā laikā lielais laimes rats ir ļoti dāsns. Kad tik nav tā, ka 4 nedēļas pēc kārtas mūsu finālisti tiek pie jaunām automašīnām apsveicam. Tiešā bija Honda Civic, pagājušanē Toyota Venza, šodien Volkswagen Passat un Volvo V40. Brīnišķīgi. Brauciet vēl pie mums automašīnu parks Superbingo studijā. Nebeigsies. Studijā jūs būsiet tad, ja esat nedēļas laikā iesūtījuši nepieciešamu biļešu komplektu. Nu, varējiet tad attiecīgi cerēs uz tevi izlases cipariem. Jā, dodos piesūtītiem komplektiem. Mīļie skatītāji, noticiet veiksmē, arī jūs piedzīvojiet savu veiksmes stāstu, iesūtiet nepieciešamo biļešu komplektu un tiekamies šeit Superbingo studijā. Un pēc nedēļas mums 29. Vietu auditorijā ieņem Vija Aņisimoviča. Apsveicam! Un Vijai blakus sēdēs un 30. Vietu mums ieņem. Kristīne Pevko no Aizputes novada. Apsveicam, bet tagad laiks mūsu pavasara spēlē. Pavasara spēli var jūs iepriecināt ar brīnišķīgu pilsētas elektro divriteni, Blue Shock Bike vai arī ar kādu naudas laimastu. Līdz pat 5000 eiro slēpjas kaut kur šeit uz pavasara spēles puķītes neatvērtajām ziedlapiņām. Mēs esam gatavi spēlēt. Vai jūs? Droši vien, kad esat, vai ne? Viens dalībnieks. Nepieciešams. Lūdzu, Krista. Un tātad mēs aicinām auditorijas dalībnieku ar kārtas numuru. Numur 22. Spēlētāja auditorijā mums ir izlozēta, un tagad es ieteiktu sarosīties visus mūsu spēlētājus skatītājus, kuri sēž mājās pie TV ekrāna. Apsveicu jūs, jo tūdaļ pat viens no jums kļūs par spēles dalībnieku. Kurš tas ir, Krista? Un tātad jums ir jāiesūta biļešu komplekts, kam jāsastāv no Superbingo kvīts, kas iegādāt neagrākā šī gada martā ar vismaz vienu spēles variantu un ar atzīmi par dalību papildspēlē Džokeris pievienojot vienu nelaimējušu Moment Loterijas karnavāls biļeti un divas nelaimējušas Moment Loterijas Moment Loto biļetes. Un šorīt otru pus ekrāna mūsu pavasara papildspēles spēlēs. Andis Kļava no Labmeža ciema. Andi, sveiciens tev no Superbingo studijas un no Gītas Konušona, kas no Krāslavas novada. Cik kilometri tas ir? 200 pāri. 200 pāri. Es to prasu tāpēc, ka, kā apgalvo ražotāji Blue Shock Bike, tad ar uzlādātu akumulātoru neminoties ar pedāļiem var vienkārši aizripināties pat līdz Krāslavai, atpakaļ līdz Krāslavai un tā 5 reizes. Bet tas ir tikai stāsts par elektro divreteni, tāpēc, ka šobrīd, Gita, jūs izlemjat spēles likteni, par kuru no laimastiem turpināsies cīņa. Vai par velosipēdu, vai par naudas laimastu. Viens no diviem aplīšiem jūsu rīcībā. Un jūs izvēlaties? Šito. Nu, un kas tad tur ir? Otrais. Man pagājušo gada pirmais bija. Bija jau šāds. Labi ripo? Ļoti labi. Vajadzētu atrast vēl vienu kopu. No ko, Blue Shock Bike elektro divretenis ir uz spēles. Un šobrīd kāds no jums tiks, vai no Andis, vai no jūs? Četri velosipēdi vēl kaut kur ir paslēpti. Tikai kur? Šī te varbūt. Un jūs ņemat šo te aizvērto ziedlapiņu. Un kas tas šeit ir? Pie 2000 eiro tiek Andis Kļava no Labmeža ciema. Vai, Gita, jūs bez šā nepaliekat 300 eiro par otro vietu. Es jūs apsveicu, bet kā tiešām ripotas elektro ļoti, jūra? Ļoti labi. Un tiešām ir tā, ka var braukt neminot pedāļus. Jā, jā. Nu, brīnišķīgi. Ja jūs vēlaties tikt pie elektro divriteņa, tad sūtiet nepieciešamu biļešu komplektu. Bet šobrīd
Bet šobrīd mēs izlozēsim nākamos laimīgos mūsu papildspēles Superbingo salas dalībniekus. Un šajā papildspēlē piedalās visi tie, kuri ir spēlējuši Superbingo ar 5 spēles variantiem uz vienu kvīci un ar atzīmi par dalību papildspēlē Džokers. Armand, lūdzu, vārds tev! Nu ko, Kristi jau visi jums pastāstīja, kādai kvītī jums ir jābūt, lai dotos vainu ceļojumā, vainu uz auditoriju, vainu tiktu pie jaunas automašīnas. Lūk arī laimīgie Superbingo kvīts numuri. Nākamnedēļ studijā ar 31. Kārtas numuru spēlēs spēlētājs, kurš savu kvīti ir iegādājies Rīgā, Lidoņu ielā 30, Narvesen, Baltija, tirdzniecības vietā. Un kvīts numurs ir 01-26-166-11-11-09-11-15-022. Bet uz lielo finālu laipni lūgts ir spēlētājs, kurš kvīti ir komplektējis internetā. Un kvīts numurs ir 09-26-163-01-025-0014-0000-00. Nu un tagad izlozēto kvīšu numuru īpašniekiem dar atcerēties vienu telefonu numuru. Un tas ir 67227681, jo zvanot jau no rītdienas jūs varat pieredzēt savu dalību gan nākamās nedēļas auditorijas spēlē, gan arī lielajam finālam. Bet visi pārējie, protams, ka cer uz Kristu un uz veiksmīgajiem TV izlozes cipariem. Lūdzu! Paldies, Armand! Un tātad pirmā TV izlozes četricipar kombinācija ir... 0, 7, 9, 0. Šobrīd ir nepietiekams pretendents skaits TV auditorijā, un mēs turpinam izlozi. 5, 6, 6, 2. Vēl joprojām ir nepietiekams pretendents skaits TV auditorijā, un mēs turpinām izlozi. 2, 1, 3, 6. Ja jums ir sakritusi vismaz viena no trim TV izlozes četricipar kombinācijām, kāda tikko tika nosaukta, tad zvaniet uz norādīto tālruņa numuru 67224906 un reģistrējieties. Arī raidījumā pēc vienas nedēļas pie mums studijā. Viss būs tīrs, viss būs sakārtots, būs saulaina un spoža atmosfēra. Viss, kas mums pagaidām pietrūkst, iespējams ir tieši jūs. Bet ar man stāsti, kā pēdējā aprīļa svētdienā veicās visiem mūsu spēlētēm kopumā, bet kā parasti mēs noteikti vēlamies apsveikt mūsu šī rīta lielā laimes rata griezē Gunti ar brīnišķīgu automašīnu. Volkswagens pasās, Gunti, lai labi ripo! Bet pavisam pie laimestiem ir tikuši apaļi 900 Superbingo spēlētāji un kopējā laimētā summa ir 55 124 eiro. Savukārt tiem auditorijas spēlētājiem, kuriem mazliet veiksmes šajā rītā pietrūka, katrs saņems 50 eiro. Auditorijas bonusi laimestu. Un arī šajā raidījumā kopā ar mums ir mūsu draugi Skrīvera saldumi. Un spēlētājs iepriecināsim ar labu gardumu ar medu. Es pagaršojos? Vēl nē. Cerams, ka paliks. Bet, dārgie skatītāji, jau nākamā nedēļa mēs jūs iepriecināsim ar brīnišķīgu Superbingo uzkrājumu, kurš šajā brīdī jau ir sasniedzis 159 863 eiro. Un nākamā nedēļa robežbumbiņa mums ir 42. Nu ko, dārgie draugi, tie, kuri vakar vēl nepaguva lielajā talkā piedalīties, es arī apsolo šodien kaut ko labu izdarīt savā apkārtnē un patalkot, tāpēc, ka nu, nav jau vajadzīga īpaša diena, lai turētu savu apkārtni spožu, tīru un kārtīgu. Gluži tāpat kā ar Superbingo, nav jau vienmēr jāgaita to augstāko robežu bumbiņu vai tas lielākais uzkrājums. Vienkārši uzspēlējiet prieka pēc un prieks jūs atvedīs pie mums uz studiju. Lai jums veicas un tik tiešām tiekamies pēc nedēļas, vai nu šeit studijā, vai nu TV3 kanālā 10. No rīta. Atā. Superbingo izlozes rezultāti. Džokers. Traka nauda. Papildspēlē Džokers laimējuši šādi skaitļi. 1, 1, 4, 7, 0, 1. Apsveicam laimētājus. Džokers 7. Šodien laimējuši šādi skaitļi. 8, 5, 1, 1, 0, 7, 6. Apsveicam laimētājus! Pirmā to darīs Ilze Liepiņa no Masalas. Ilze, labrīt! Labrīt! Dzīvojat pie jūras?
Nē, galīgi nē. Nē? Nē. Oj, kāpēc man likās, ka masalas pa jūras ir jopēdā? Kukū, labrīt! Tas ir kā salats. Jau grāsts. Es jau biju iedomājis, to ir jūras.